Gandrīz visi konvoja apvidus auto, kas jau ir ceļā uz frontes līniju, krāsoti zaļi melni ar tūjas rakstiem. Šī ir celtnieka Danīla ideja un izpildījums. Tur, kur es viņus krāsoju, man blakus aug tūjas, un es tā pieliku klāt un dabu virsu tai zaļi krāsai to melno. Un, sanāca labi. Visi auto pilni līdz jumtam. Sašūti formas tērpi ziemai, sagādāti droni. Ceļā dodas 84 ierakumu krāsniņas. Visas krāsniņas var saturēt gan ierakuma sveces, kas tiek Latvijā ražots vairumā, kā mēs zinām, un arī bez šaubām dezināts ar skaliem un žagariem. Tātad viss notiekās. Plus mums vēl jauns modelis būs tūlīt nedēļas laikā, kas ir saliekamas. Kas zaudātiem būs visvieglākais pārnēsāšanā. Pirmo reizi atbalsts arī no vietējiem pākšaugu pārstrādātājiem. Viņus fronti sūta ātri pagatavojumus karstos ēdienus, kas izgudroti un ražoti Latvijā. Veselīgi ātri ēdieni, grauzdāts lēts ar boleņu smērcē un tomātu zupru grauzdātām lēcām. Protams, neizpaliek arī mūsu klasiskās pupas, kas ir ļoti labs veids, kā arī dot sev papildus enerģiju un izturēt lielāku laiku. Frontē tiek izmantots pilnīgi viss. Girds Hotiņets stāsta, ka pēc pēdējā lāču maizes gabaliņa apēšanas tiek izmantots pat iepakojuma maizes. Bija bildes, ka puiši maizi apēt un to maizi izmanto uz automātu uzliek, lai netīrumu nekrīt iekšā. Mēs dosimies tieši pa taisno pie puišiem, kas ir ierakumos. Šobrīd viņiem paši grūtākais ir. Un tāpēc mēs roku rokās nodosim viņam to palīdzību. Katru reizi man zvanā karavīri un prasa Bogdans lūdzu, vajag to lūdzu, mēs gaidām. Nu, a ko es daru? Es meklēju un braucu tālāk. Vairāk parunāju tieši ar tiem karavīriem, kuri ir uz pirmās līnijas. Nu, tur tik daudz nianses un tik daudz visa kā. Sūta bildes, ka nevar apstāties, nevar pagūst un visu laiku jāpalīdz katru dienu, tu domā, ko tu vēl vari izdarīt. Pēdējā laikā Ukrainas pusē viņus gaida ļoti labs draugs. Bijušais Ukrainas vēstnieks Latvijā, kurš gādā, lai saziedotais nonāk tieši pie karavīriem. Aija Kīnca, Mihails Skrepkins, Latvijas televīzija.